Grāmatas pārcēlēja atvēršana noritēja Zoom platformā, un tajā, lai arī tik cieņemā vecumā, piedalījās arī Eriks Tomsons, jo grāmata ir par viņu un vēl divu pārcēlāju likteņiem un piedzīvo to pārceļot uz Zviedriju bēgļus. Tā izskatījās pirmās naktis, kad bēgļi pārnakšņoja, vai ne? Ar Eriku Tomsonu tiekamies viņa mājās Valmierā. Vecgadu vakarā nosināts 103. jubileja, un tajā galvenā dāvana esot šī grāmata. Un tajā atmiņas arī no tā karlaika, kad es biju jauns, un gāju karš, un neko es nebaidījos. Nebaidījos ne jūrā iet, ne glābt citus cilvēkus. Bija tāda ceļš drosma kaut kādā iekšā. Es nevaru izteikt to sajūtu, kāda es izjūtu, kad ierauzu to grāmatu. Ēriks būs grāmatā, un man bazbērni varēs lasīt. Un atceries, ka tāds Ēriks ir bijis. Viņa veids jūras, ko man brauc un glābs bēglīši un palīdzēs latviešiem. Erika Tomsona mūžs nav bijis viegls. Risks pārceļot bēgļus, tad apcietinājums, izsūtījums un atgriežoties nemitīgā čekas uzraudzība. Bet, kā atzīst Erika meita, tēvs nav saglabājis par to rūgtumu, kas ir arī šķiet pamatā ilgajam mūžam. Neturēt vairs atlikušajā dzīvē ļaunumu, neturēt naidu, tāpēc, ka tas naids, kas būtu iekšā palicis vēl pret visu to varu, pret visu to, kā ir izturējušies pret cilvēkiem izsūtījumā. Naids būtu sagrauzis viņu, bet viņš kaut kādā veidā mācēja nopurināties un nerunāt vairāk par to. Tas viss ir aizmirsties. Aizlikts projām, tas ir nodzīvots, un tad ir jādzīvo laimīgā dzīve. Un tētim kāds bija teicis, ka viņa vecumdienas būs laimīgs. Savos 103. Gados Eriks Tomsons ir arī vēl visai rosīgs, un kad nebija sasniedzis sniegs, neizpilika arī ikdienas brauciens ar motorratiņiem līdz Gaujmalai. No rīta uzsēžos, neizbrauc no kādu gabalī līdz Gaujmalai, un tad asunītu, un tas ir man apmienājis, lai labāk brokas garčozi. Erika Tomsona meita arī stāsta, ka lai arī vairs netika ņipri, kā sagaidot 100 gadi, bet tēls vēl cenšas apdarīt arī mājas soli. Katru dienu viņš dodās ārā, uzreiz no rīta, ceļās, iziet ārā ar kucīti, izstaigājās, izbrauc. Protams, ka viņš tagad akurāt vairāk netik ļoti kaplē siltumnīcu, bet rudenī arī bija ieklups ar kapli. Es teicu, tēte, 103 gadi, nu nekaplē vairāk. Bet nē, viņš jau tā kā uz darbu. Nu, kā tad es te tā staigāšu un neko nedarīšu? Un skatās visu laiku, kur viņš vēl kaut kur varētu kaut ko piepalīdzēt. Vecēt ir tādu, vai ne? Visu laikā mērā un prātu un visu darīt tā, kā vajag. Nevis šā vai tā zin. Nopietni dzīvot, nopietni dzīves. Un te ir viss tas... Visa atbildība, laikā viss izdarīti. Savā 103. Jubilejā Eriks Tomsons saka, lai arī mūžs nav bijis viegls, bet par to ir gandarījums. Es esmu izdarījis, kas ir darāms pasaulē, 104 gadu nodzīvot, viss piepildies, tik jādzīvos ir. Tas brīdis vēl jādzīvos ir. Jāgaida pavasars, kā nāks ceriņu ziedēsim. Tad uz gavumā mēs aizbrauksim. Abelorīts un viss notiks. Un šo apņemšanos piepildīt novēl Gunta Matisona, Emats Masakovskis un RTV. Jau otro reizi sagaidot jauno gadu Valmierā iemirdzas gaismas spēles. 3 vakarus valmieriešiem un pilsētas viesiem ar vidas gaismas objektu un projekcijas palīdzību bija iespēja piedzīvot 4 stāstus, rosinot atskatīties uz aizvadīto gadu. Ja pagājušajā gadā bija gaismas dārzi, tad šogad ir gaismas tilti un ar domu, ka mēs vai nu katrs personīgi vai ar savu ģimeni kopā vai ar saviem draugiem, paskatāmies uz to, kāds tad ir bijis 21. Gads un ar tādām domām par to iepriekšējo, tad arī domāt, kāds tad būs nākamais un kādu mēs gribam katru sev personīgi to 22. Gadu. Gaismas tilti iedzīvināja 4, iespējams, nedaudz netradicionālas Valmieras vietas, ļaujot izkāpt ārā no pilsētas centra robežām. Tas maršruts ir veidots tā, lai sāktu Vecpuišu parkā,
Vecpuļšu parkā būs tāda simboliska gaismas pils, gaismas projekcijas ar to domu, lai katrs cilvēks tiešām paskatītos, tiešām padomāt, kā jūtās dzīvē, kādas ir šī brīža viņa sajūtas. Pēc tam jau ceļš turpinās līdz Valmieras valsts ģimnāzijai. Tur arī cilvēki, kas būs iesūtījuši jau savus pārdomus par iepriekšējo gadu, tad varēsim dzirdēt viņu pārdomus, kāds ir gads bijis, un arī kādi vēlējumi. Un tad jau, protams, arī katrs pats uz vietas varēs attiecīgi par to padomāt. Tad pāri dzelzītīm dodoties varēs sajust jau tādu cerību nākotnei, tādu gaišāku skatu uz priekšu. Un maršrutāts noslēgums būtu stāvlaukums pie Valmieras ūdenes, un tur jau gan katram būs arī iespēja tā kā šo vēlējumu tādā tīri jauno tehnoloģiju ziņā tā kā izpaust, un tur būs tāda speciāla projekcijas siena, tīkls pareizāk būtu teikt, un tad tas būtu tā kā maršruta noslēgums. Mēģinājumi dažādās pilsētas vietās, lai cilvēkiem ir iespēja tiešām arī nedaudz pastaigāties un pabaudīt varbūt kopējo pilsētas atmosfēru. Un īstenībā jau cilvēki var arī sagaidīt, ka īstenībā kaut kas notiksies varbūt tādās nepierastākās un neierastākās vietās. Tā kā arī mūsu komandai, mūsu kolēģiem ar vienmēr ir interesanti pameklēt īstenībā, kur tad mēs vēl neesam bijuši ar kādu notikumu, kurš pilsētas stūris vai vieta atkal būtu kaut kādi jāmēģina īpaši izcelt. Viennozīmīgi laikam es neteiktu, ka pilnībā būtu salūts jāaizmirst kā forma, jo salūtam ir atkal tā sava kaut kāda burvība, un tas jau var tāds zināms notikums ar zinām tādu tā kā veidošanu, tas jau nav tā kā tikai pliki palaižam reķetes gaisā, ja tā vienkāršot saka, tur tomēr atiek veidots tas uzvedums un ar mūzikas pavadījumu, un salūtam ir kaut kāda sava vieta un sava maģija, un es teiktu, ka tā nav forma, ko mēs tā varētu atmest. Skaidrs, ka ir tās formas dažādas un veidi, kā svinēt un atzīmēt, ir dažādi. Šogad ir tā, bet es domāju, ka citos gados tas var arī tikpat veiksmīgi varbūt kaut kā kombinēties. Ir kādās vietās, kur ir kādi gaismas un projekciju uzvedumi, ir varbūt kaut kāds centrālais salūts. Kultūras pārvaldes vadītājs uz jauno 2022. Gadu skatās ar cerībām, ka cilvēki daudz biežāk varēs būt kopā, kā draugu un ģimenes lokā, tā arī koncertos, notikumos un pašdarbības kolektīvos. Elīna Krūkla, Emats Musakovskis, RTV. Svētku laikā paviesojāmies Valkas pilsētā, kur izveidots pastaigu maršruts Ziemassvētkiem pa pēdām. Mēs dodoties pastaigā ievērojam, ka šogad ļoti daudz ir šie Ziemassvētku dekorācijas, un tāpēc sadarbojoties ar biedrību Valkas dāmu klubs, ar Valkas novada pagastu pārvaldniekiem un Valgas turisma centru esam izveidojuši 10 km garu pastaigu maršrutu Valkā un Valgā, un 90 km garu automaršrutu Valkas novadā. Maršruta laikā iespējams aplūkot dekorācijas, kuras veidojuši paši iedzīvotāji, kā arī pašvaldība. Automaršruts viņš ved cauri katram pagastam, cauri Valkas pagastam, Kārķu pagastam, kas kā jau katru gadu viņi izdomā ļoti, ļoti skaistas un tiešām izdomu pilnas dekorācijas. Tad ir arī Ērģemes pagasts, kurā ir ietverta arī slidotava, kas gaida apmeklētājus, un arī ir Vīciema pagasts, kurā Valkas novadā ir pati krāšņākā iela. Taču Valkā ir vēl kāda īpaša svētku aktivitāte. Jau 18 gadus mēs sākot ar pirmo adventi un reāli tuvojoties pareizticīgo Ziemassvētkiem, mēs biedrības biedri, trīs ekipāži, gan ar mašīnām, gan arī ar kājām veselu mēnesi, staigājām, braukājām pa Valku un skatāmies, kur tad ir tie interesantākie izgaismotie objekti. Un tādi ir daudz, un ir grūti izvērtēt, un mūsu mērķis katru gadu atrast kādu jaunu. Un es tā saskaitīju, ka mēs pa šiem gadiem ar pateicības rakstiem un dāvanām esam aplēmojuši, un, protams, ar domas atbalstu esam pāri pa 100 ģimenēm un ap 50 Valkas uzņēmumiem. Vērtēšanas darbs esot ļoti sarežģīts, jo pastāv noteikums, ka vienu un to pašu māju vai uzņēmumu katru gadu apbalvot nedrīkst, ir jāmeklē jauni objekti.
atzīšos, kad reizēm sirds salūst, kad tu redzi, ka tu to uzņēmumu vai to māju, tu esi apbalvojis pirms 3 gadiem, un šogad ir vēl skaistāk. Nu, vienkārši balsojums parāda, kad ir jāapbalvo vēlreiz, bet mēs cenšamies to nedarīt. Nereti domas dalās. Ir viena cilvēku grupa, kam ļoti patīk mierīgās gaismas. Ir cilvēkam patīk mainīgās gaismas, un ir cilvēkam patīk viendabīgi, un tāpat arī ar mūsu vērtētājiem. Mēs esam ļoti dažādas pēc savas, bet nereti tomēr šīs domas sakrīt. Un jāsaka tā, ka kur ir gandrīz vairāk šo elementu izmantoti, tad tie gandrīz nereti arī uzvar. Ideja par Ziemassvētku dekorāciju vērtēšanu radās pavisam nejauši. Un viss sākās ar mums pilsētā tāda Ceriņu iela, kur tajā laikā nebija parastie lampu stabu apgaismojumi. Un tur ir tikai privātās mājas, un tās mājas izgaismoja Ziemassvētkos, lai bērni nākot no skolas, pēcpusdienā no muzikas skolas, no mākslas skolas, kas beidz vakarā vēlu, lai varētu redzēt ceļu. Un man tur dzīvo ļoti laba paziņa, un viņa teica, Mārīt, nu vai tu esi bijis mūsu ielā paskatīties, kā tur izskatā? Un ar to radās šī ideja, un mēs piedāvājam domēju, ka varētu vērtēt šīs te gaismas, un tā tas aizgāja. Plānots, ka pastaigu un auto maršrutu veidošana varētu kļūt par ikgadēju tradīciju, taču, ja kāds vēl nav pagūstos aplūkot, tad tie būs pieejami vēl līdz janvāra vidum, bet, protams, viss atkarīgs no tā, cik ilgi paši iedzīvotāji māja rotājums uzturēs. Kate Lorita Kronberga, Reinis Žagariņš, RTV.